Eiropas kodolpētījuma centrā pašlaik aktīvi notiek lielā hadronu pātrinātāja datu ieguves process un protonu sadursmes. Šis ir jau trešais datu vākšanas periods, kura noslēgums plānots 2026. gada jūlijā. Pēc tam lielais hadronu pātrinātājs tiks atjaunots un pārveidots, lai nākamajā datu ieguves ciklā spētu iegūt vēl lielāku datu apjomu. Un pie uzlabojumiem vienā no hadrona eksperimenta sadaļām jau pašlaik strādā zinātnieki arī no Latvijas. Trekeris ir objekts, kas atrodas CMS eksperimenta pašā vidū, un kā uzdevums ir no šīm daļiņu protonu sadursmēm izlasīt ārā lidojošo daļiņu trajektorijas. Un varētu padomāt, ka šis silīcija trekeris ir kaut kas maziņš, bet īstenībā viņš ir tieši šitik liels, aptuveni 5 metrus garš un aptuveni 2,5 metrus augsts. Kārļa demonstrētā caurule ir kopija tai caurulei, kas eksperimentā ievietota 2008. Gadā un strādā joprojām. Plānots, ka jau 2030. Gada jūnijā lielais hadronu pātrinātājs pāries savā augstā mirdzuma režīmā, un šis būs pilnīgi jauns daļiņu detektors. Pašā ārējā radiusā izrādās mums pietiek 4 cm radiusa vietas, lai ieintegrētu vēl vienu apakšsistēmu, kas saucās MTD, MIP Timing Detector. Ja detektors, kura uzdevums būs ar ārkārtīgi augstu laika precizitāti noteikt, kad daļiņas izlidošas viņam cauri. Un tad šis MTD ir tas CMS apakšdetektors, kurā piedalās arī Latvijas komanda. Plānots, ka pātrinātāja apkopes darbi sāksies 2026. Gada septembrī. Līdz tam laikam šim modulim ir jābūt pabeigtam. Un plānots, ka MTD apakšdetektors spējas uztvērt daļiņas ar pikosekunžu precizitāti. Bet viens no lielākajiem izaicinājumiem ir pasargāt iekārtas no apkārt esošās radiācijas, lai tās spētu kalpot pēc iespējas ilgāk. Šis sensoru modulis ir ortosilikāta kristāli, sintilējošie kristāli, kuriem cauri izlidojot lādētai daļiņai rodas sintilācijas gaisma, kuru tad abos šī kristāla galos izlasa ierīce, ko sauc par silikona fotopavērotāju. Un kā jau minēju, tad mums ir viens laiņa detektors, tad lādētai daļiņai lidojot cauri, tai būs tikai viens punkts, kas būs redzams mūsu detektorā, bet mūsu detektors ir tiešām īpaši ar to, ka tam ir ļoti augsta laika izšķirtspēja šo daļiņu reģistrācijā. Uz vēlāku laiku pārceltais 4. Kārtas datu vākšanas process šajā gadījumā netiek uzskatīts par kavēšanos, bet gan par iespēju, lai zinātnieki varētu pilnveidot un uzlabot sistēmas, kas jau pēc pāris gadiem tiks nolaistas 100 metru dziļā pazemē un ļaus zinātniekiem rast atbildes uz vēl neizzinātiem jautājumiem. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija no Ženēvas, Šveicē.